Re, viss ēters ir te! Lai pašvaldības varētu uzņemt vēl vairāk Ukrainas bēgļu, ir vajadzīgi gandrīz 20 miljonu eiro. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija apkopojas pašvaldību iesniegtos piedāvājumus par ēkām, kurās pēc remonta darbiem varētu izmitināt vēl gandrīz 5000 bēgļu. Taču pēc vietvaru sacītā ir jādomā ne tikai īstermiņā par pagaidu mītnēm, bet arī ilgtermiņā, jo jautājums par dzīvojamo fondu kļūst arvien sāpīgāks. Kā mēs redzam, telpas ir samērā plašas, gaitenis ir pietiekami plašs, lai pa to varētu pārvietoties arī personas ar kaut kādiem kustību traucējumiem. Šīs ir pirms 7 gadiem likvidētās tuberkulozes slimnīcas telpas Ogres noda Tīnūžu pagastā. Ogres pašvaldības saredz iespēju šeit izveidot dzīvojamo fondu 150 personām. Ļoti labi pielāgojamas gan dzīvošanai ar bērniem, ja, vecāka istaba, jaunieša istaba, kur var ērti iekārtot gultu, galdu, rakstām galdu. Šī ir viena no telpām. Pašvaldības varam iesniegušas piedāvājumus par ēkām, kurās varētu izmitināt bēgļus, veicot remontdarbus un sagaidot valsts finansējumu. Kā RTV skaidro ministrijā, šobrīd vērtējot piedāvājumus remontdarbiem finansējums nepieciešams te 20 miljonu eiro. Tā tiktu nodrošināts vietas 4800 bēgļiem. Par tiem 4800, pat tad, ja mēs vispār aplūkot iespēju 19 miljonu eiro finansējumu lūgt, tad tas varētu notikt kā nu kurā pašvaldībā pēc pusgada, pēc 9 mēnešiem. Tāpēc, kā risināja ministrijas redz iespēju piešķirt līdzekļus telpām, kas pielāgojums ātrāk un paredz mazākus līdzekļus, tad izmitinot 1700 bēgļu. Rēķinoties ar izmaksām plus minus 320 eiro uz vienu personu dienestu viesnīcās vai kādās citās sēkās rehabilitācijas centros un pamatskolas sēkās, tās ir tādas iespējami varianti, kur varētu bēgļus izmitināt. Tikmēr Ogrē RTV norāda, šobrīd visi pašvaldības esošie dzīvojamā fonda resursi bēgļu izmitināšanai ir izsmelti, bet bēgļu plūsma joprojām esot mainīga un jāgatavojas arī uzņemt ievainotās personas. Turklāt dzīvojamā fonda jautājums jau tuvākajā laikā būs vēl aktuālāks. Šobrīd arī skatoties, lai izpildītu šo te, kā teikt, vajadzību Ukrainas civila iedzīvotājiem atrast dzīvesvietu pēc tam, kad ir pagājuši šis atbalsta periods 90 dienas, kad nodrošina pašvaldības ir izmitināšana, īsti jau nav brīvais dzīvojamais fonds pieejams, ja viņš ir jārada. Kā RTV norāda kustības gribu palīdzēt bēgļiem pārstāve, ir novērojama tendence Ukrainas bēgļiem Latvijā dzīvesvietu meklēt tuvāk lielākām pilsētām. To skaidro ar plašākām darba iespējām. Ja cilvēks vēlas pats sev uzturēt, tad darba iespējas ir ārkārtīgi svarīgas un skaidrs, ka lielākas pilsētas piedāvā lielākas iespējas nodarbinātībai un ne tikai nodarbinātībai, bet arī pakalpojuma apjoms. Visticamāk, šādās vietās ir lielākas, piemēram, saistībā ar valodu kursiem un tam līdzīgi, ko mēs varam redzēt, ka arī šādas privātās dažādas iniciatīvas lielākoties ir bāzētas tieši šajās lielajās pilsētās, nevis lauku reģionās. Pēc varam sniegtās informācijas piedāvājumu par pašvaldības ēku pielāgošanu bēgļu izmitināšanai galvenokārt iesniegušas tieši valsts pilsētas un novada pierīgā, kur salīdzinoši tūpiem gan valsts, gan pašvaldības sniegtie pakalpojumi. Dāce Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.